Vladislav, rīt spēlē ar Jūrmalas Spartaku. Ko sagaida no šīs spēles un kā domā, kas būs tās svarīgākās lietas, kas jāizdara laukumā? Es sagaidu tikai uzvaru un labu spēli. Mums jāuzrāda savu spēli, ko mēs rādām pēdējos turos un pēdējā laikā. Un ja mums tās izdosies, tad mēs to spēlē arī uzvarēsim. Kādu vispār iespaidu tev personīgi atstāja pagaidām Jūrmalas Spartaks? It kā bija spēles, kur viņi nesasniedz labus rezultātus, bet arī redzējām, ka pēdējā kārtā viņi pret čempioniem cīnījās tiešām līdz pēdējai minūtē. Mums čempionāta šogad, es domāju, nav vieglu pretinieku un visas spēles ir diezgan nopietnas un nopietni jāsagatavojas viņiem. Un tāpēc arī diezgan grūta būs spēle, bet mēs centīsimies uzvarēt. Pats pēdējās divas spēles sāki pamatsastāvā, iekļuva arī Instat simboliskajās izlasēs. Pašam prieks, ka beidzot sagaidīja savu iespēju? Protams, tas ir prieks spēlēt laukumā viena no labākām komandām virslīgi Latvijā un varbūt arī Baltijā. Tas reāli gods man ir un es cenšos izlīgt sevi visu, lai sasniegtu rezultātu. Es domāju, ka uzķeršana Spartāku uz viņu kļūdām pie viņu soda laukuma un nedošana viņiem izgriet pret uzbrukumā. Tas ir visvērīgākās lietas, manuprāt.